Re! Viss ēters ir te! Jūnijā un jūlijā aprit 30 gadu kopš izveidotas zemesardzes brigādes. Šodien ar svinīgiem pasākumiem nozīmīgo jubileju atzīmē 4. Kurzemes brigāde. Tās štābs atrodas Kuldīgā, bet centrālā mācība vieta ir Skrundas pusē. Bijusī padomju armijas militārā pilsētiņa 4 gadu laikā pārveidota par mūsdienīgu militāro poligonu Mežaine. Par zemesardzes 4. Kurzemes brigādes komandieri pulkvedis Andris Rieksts kļuva pirms 5 gadiem un par savu pirmo lielo izaicinājumu sauc brigādes štāba pārdislocēšanu no Liepājas uz Kuldīgu 2018. Gadā. Bet ne mazāks izaicinājums bijis bijušo PSRS armijas militāro pilsētiņu pārveidot par mūsdienīgu militāro poligonu. Teikšu godīgi, nu kāda puse neticēja, ka mēs tik tālu tiksim. Nu, no manajiem arī cilvēkiem, kad teikt, skatījās, varbūt tās skeptiski uz šīm lietām, bet atrodot vienmēr pareizos cilvēks tie, kas tic un kas redz gaismu tuneļu galā un kā līdz tai aiziet, līdz ar to mēs arī lēni gājām uz priekšu. Šobrīd bīstamākās ēkas no padomju laika mantojuma ir nojauktas, izveidotas trīs šautuvis. Pievienotā vērtība bija daudz dzīvokļu ēkas, jo te ir lielākā vieta Baltijā, kur trenēt kaujas iemaņas pilsētvidē. Šīs te piecstāvu mājas, bet jūs redzat, praktiski visiem piektie stāvi augšā pārmūrēti, ja, viņam arī bija tā, ka jumti bija bojāti, tad no augšas viņi sākus bija drupināties, vēl gadi 5-6 vienkārši arvais nebūtu tur ko savākt. Uz vienas no mājām izveidotas platformas, uz kurām no helikopteriem nolaisties speciālajām uzdevumu vienībām. Šī ir kontrolas izeja apakšzemes tunelim, kas ir zem pilsētiņas, un ar visiem atzariem tas ir aptuveni 300 metru garš. Un te var trenēt pārvietošanās pa šaurām, tumšām ejām. Jau par degradētu būvi kļūsī Skrundas otrās vidusskolas ēka rekonstruēta, un nu ir mācību centrs. Galvenokārt poligonā savas kaujas iemaņas trenē 4. Kurzemes brigāde, kurā ir 5 bataljoni, bet te brauc arī zemesargi no citām brigādēm, jaunsargi arī valsts aizsardzības mācības skolēni un karavīri. Arī šobrīd te uz nedēļu uzturas zemesargi no 52. Kaujas atbalsta bataljona. Zigmārs Turčinskis zemesardzē ir jau 30 gadus. Pārliecība pašiem par sevi, ka mēs varam aizstāvēt savu zemi, ka mēs esam gatavi, tas arī ir galvenais. Patriotisms pirmajā vietā, protams, lai es mācētu aizsargāt un parūpēties par saviem tojiem, par apkārtēm un, protams, par visu valsti kopumā. Zemesardze izveidota 1991. Gadā un savu 30 gadu jubileju svinēja pērn. Savukārt novadu vienības, kas vēlāk tika pārveidotas par brigādēm, izveidoja pēc gada. Pavisam ir 4 zemesardzes brigādes, kopā ar teju 9000 zemesargiem. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.